kāds no tā labums visai Vācijai. Un pirms dodamies uz Vāciju, runājam ar Vācijas sociāldemokrātiskās partijas Bundestaga deputāti. Mēs Vācijā esam sastapušies ar realitāti. Kāda ir situācija Vācijā? Mums ir tuvu 5 miljoniem cilvēku, kas regulāri lieto kaņepes un šo narkotiku viņi saņem no melnā tirgus, no organizētās noziedzības. Mēs redzam, ka to kaņepju kvalitāte ir tiešām slikta, jo tur ir maisījumi, sintētiskie kanaboīdi un tam līdzīgi. Mēs redzam, ka mums arvien vairāk jauniešu to patērē un aizliegums nenozīmē, ka cilvēki to beigs darīt. Mēs sakām, ka situācija Vācijā ir nepieņemama. Mums tā ir jāmaina, un tam ir 4 mērķi. Pirmais – vērsties un izskaust melno marihuānas tirgu. Otrais – pasargāt jauniešus, jo nebūs melnā tirgus, nebūs kur īsti nopirkt. Trešais – legāli audzējot šīs kaņepes produkts būšot kvalitatīvāks. Un ceturtais iemesls – izbeigt stigmatizāciju un dekriminalizēt kaņepju patērētājus, jo mēs redzam, ka Vācijā mums katru gadu ir ap 180 tūkstoši kriminālu procesu tikai par cilvēkiem, kas patērē kaņepes. Tas ir nepieņemami. Un ietaupīti tiesību sargājošo iestāžu resursi, kas šo visu izmeklēja un iztiesāja. Un visus plānotos iegūmus vēl rēķinās un analizēs. Mēs vērtīsim savu likumu un savu pirmo izvērtējumu sāksim tuvāko 12 mēnešu laikā. Es domāju, ka pēc 5 gadiem mums būs pilnībā izvērtēts likums un rīcība, ko mēs darām tā ietvaros.